Re, viss ēters ir te! No baznīcas un pretī kalnam lāpu gājienā Lāčplēša dienas svētku kulminācija sasniegt arī Latgales sirdī Rēzeknē. Pilsētā, kur audzina jaunos robežsargus, Latgales māras pakājē izskanēja aicinājumu nevien atcerēties mūsu pašu vēsturi, bet arī mācīties no mūsu laika notikumiem. Aizstāvēt brīvību ir goda lieta. Turpina Dinija Jemeļjanova. No katedrālas, kas pārcieta neatkarības karu, līdz jaunās valsts simbolam piemineklim vienoti Latvijai. Arī Rēzeknē aizvadīts lāpu gājiens. Uzrunās mudinot atcerēties brīvības cīņā skritušos, Latgalē izskanēja arī nosodījums pret tiem, kas varas kāras mākti iebruk un grib laupīt brīvību citām valstīm, tostarp Ukrainai. Ja taidi laiki pīnoks, dorgi Kristu, mums arī jo būt izturējiem visos lītos, jo es to sava zeme, Latgaļa, Latvija un jo paļies arī citiem. Jaunsargu, zemesargu un robežsargu rindām rādot ceļu gājienā pretī kalnam visplašāk pārstāvēta bija skolu jaunatne. Manuprāt, ir svarīgi arī jauniešiem atcerēties brīvības karēvjus un pieminēt viņus, un manuprāt, tā ir goda lieta katram pilsonim. Tas ir ļoti liels ieguldījums no viņu puses nākotnē, Latvijas un mūsu personīgajā nākotnē, un es ļoti atbalstu vispār kopumā Latviju un vēsturi un ļoti lepojos ar to. Ar patriotiskās audzināšanas rezultātiem lepojas gan vecāki, gan skolotāji. Jāved uz tādiem pasākumiem, jārāda, jāmāca, jāstāsta vēsture, lai arī viņi kādreiz jau saviem bērniem spētu pastāstīt. Lai tas no paudzes paudzē. Mūsu pilsētas skolās patriotiskā audzināšana ir augstā līmenī. Un paši ar savām sveicītēm, ar lāpām, un tas mūsu vecāko paudzi un mani kā pilsētas goda pilsoni ļoti uzmundrina un liek lepoties. Rēzeknē gan atzīmē arī to, ka šeit brīvības cīņas beidzās daudz vēlāk nekā pārējā Latvijā, bet tikai tad, kad atbrīvota bija visa Latgale, brīva bija arī visa Latvija. Dinija Jemeļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.